Teātris Zip piedāvā dzejnieks, kurš apveltīts ar dieviņa garajām matu šķipsnām un garo bārdu. Ņurbulis jeb Aivars Neibarts. Nu, novārdots kā blusa! Jaunā Rīgas teātra izrāde, kurā skan tikai dzeja. Un zilēju nākotni kapīja piecumot. Dieviņš pilā, režisors Alvis Hermanis. Pirms izrādes Ojāra Rubeņa saruna ar izcilo aktrisi Gunu Zariņu. 21. maijā 9:05 vakarā LTV1 un replay.lv. Teātris iedvesmo Borisa un Ināras Tetereu fonds.